Nē, nē, es neesmu iedzēries. Tas mazums ir suma, bet šī tie, kas nedarās, nav deguna priekšā. Tiešām te neko ne... Pagal, klausies, tur nav tas... Tas rakstnieks, ne? Vēl, klausies, Valērijs ir. Valērijs. Man tētiš teica. Pareiz. Man teica kaimiņ, ka tu raksti kaut ko tur. Lot šitai laikmetā mums tas rakstnieks ir vajadzīgs. Ir jāpaceļas morālā stāja. Lot tik tālu jau tas sūdos ierakušina. Bet nevienam nekas neinteresē. Lot rakstnieki... Nu, vienīgais, kas to... Es nekas rakstnieks neesmu, bez scenārija. Es rakstnieks... Tā labi ir dirsebē, kas tu esi, bet tu rakstu, un tas ir galvenais, ka tu... Tu nevar rakstīt. Sabiedrības morālā stāja ir jāturai kaut vai es palku. Man vienam. Bet ir jātur viņu, aiz kā tu gribi, man nav. Kā teici, nu, va? Tā ir nekas.